Re, viss ēters ir te! Deputātes Glorijas Grevcovas kriminālietas turpmākā iztiesāšanai šodien piekrita Saima. Deputāte pirmsvēlēšana laikā Centrālajā vēlēšana komisijā iesniedza nepatiesu informāciju par savu darba vietu un izglītību. Par deputātu diskusijām vairāk Madara Līcīte. Atgādināsim, ka Glorija Grevcova, būdama deputāta kandidāte Centrālajai vēlēšana komisijai, bija norādījusi, ka iegūs augstāko izglītību sporta pedagoģijas akadēmijā, bet kā nodarbošanos minējusi padomnieces amatu kādā uzņēmumā. Tagadējā deputāte par ziņu patiesumu parakstījusies, lai gan vēlāk atklājies, ka fakti neatbilst patiesībai. Grevcova no tribīnes ar īsām uzrunām aizstāvēja tikai pašus partijas biedri. Bet saprotiet vienu lietu, rītdien lietas var pamainīties, un tad jūs jau nebūsiet tik braši kā uz dotu momentu. Īpaši jauni deputāti, kuri uzskata un ir apreibināti ar to varu. Stabilitātei deputāti aicināja kolēģis nodarījumu vērtēt pēc pilnvaru beigām. Mūsu piedāvājums ļaut Glorijai turpināt darbu visa tas piešķirtē vēlēšanas termiņa. Un atsākt tesvedību deputātu pilnvaras izbeigšana brīdi pēc nepilniem 4 gadiem. Ļausim Glorijai Grevcovai izpildīt savus pienākumus vēlētājā priekšā un pēc tam stāties tiesas priekšā. Tajā brīdī tas jau nebūs politiskais spriedums, bet tiesiskais. Koalīcijas partija deputāti uzsver, ka Saeimā ir jāpieņem lēmums vienkāršā jautājumā – paļaut tiesai strādāt un nesot nekādu pamatu uzskatīt, ka tiesai būtu jāizliec izpildīt savu funkciju. Ikvienam ir tiesības būt pietiekami gudram un uzmanīgi izlasīt dokumentus, kādus ir jāizpilda. Un pārrakstīšanās par apzinātu un apzināta melošana ir divas dažādas lietas. Par Grevcovas kriminālu lietas turpmāku iztiesāšanu balsoja 80 deputāti, bet to neatbalstīja 9 viņas frakcijas biedri. Grevcova balsojumā nepiedalījās, bet pēc tā no tribīnes paziņoja, ka tic, ka tiesa pieņems pareizu lēmumu. Es ticu tam, ka Latvijā ir taisnīga tiesa. Grevcova varēs turpināt pildīt Saeimas deputātu pienākumus. Gadījumā, ja stāsies spēkā notiesājošs spriedums galīgajā instancē, viņa zaudēs deputātes mandātu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.